Re, viss ēters ir te! Bet smaga krīze sākusies piena nozarē. Lielākā daļa pārstrādes uzņēmumu strādā ar iepriekšējo gadu iekrājumiem, taču vairāk nekā 10 uzņēmumu ir uz bankrota sliekšņa. Piensaimnieki lūdz samazināt PVN pārtikai līdz 5%, kā arī piešķirt subsīdiju uzņēmējiem, citādi draudot nozares iznīcība. Piensaimnieki ziņo, ka strauju augošo izmaksu dēļ Latvijā piena produktus ražot vairs nav izdevīgi. Vidēji lielums uzņēmums, kas dienā saražo 80 līdz 100 tonnas piena, šobrīd mēnesī zaudē līdz pat 300 tūkstošiem eiro. Mūsu uzņēmums strādā ar zaudējumiem. Cik ilgi mēs tā noturēsimies, es nemāku komentēt. Iecājos par katru dienu, kas godam ir nodzīvot. Vēl mēs strādājam, un ja man uzdod jautājumu, kāda ir mūsu ilgtermiņa plāna, tad ir tie, ka pagaidām tādu nav. Ražotā siera cenas mēs pacelt varam, esam to izdarījuši jau vairākas reizes, bet kritiskais brīdis ir tenī, kad patērētāji vairs to nevarēs nopirkt. Līdz ar to tad sāksies šis te efekts, ka mēs nevarēsim norēķināties ar saviem piegādātājiem, nevarēsim cilvēkiem uzmaksāt algas un tā tālāk. Pasaules tirgū sāk pietrūkt industriālā piena produktu – sviesta un sausā vājpiena. Tāpēc biržas noteiktā iepirkuma cena par litru piena šobrīd esot augstāka nekā jebkad. Tas vismaz zemniekiem nerada zaudējumus, taču peļņa arī netiekot gūta. Stundas laikā mēs samaksām rēķinus un mums nekas pāri nepaliek. Iespēja robežās veidot kaut kādus iekrājumus. Kaut kā neveicas, bet no ar prātus mēs cenšamies saprast, ka mums jāveido iekrājumu, lai mēs nenonāktu uz bankrota sliekšņa. Jo pērnā gada decembrī uzņēmēji informēja valdību, ka situācija nozarē veidojas dramatiska, taču vairāk nekā 4 mēnešu laikā no valsts puses nav saņemta atbilde. Mūsu nozars izdzīvošana ir krīga no mūsu valdības rīcības. Skumji ir tas, ka cilvēki, kuri varētu lemt par radikāliem atbalsta soļiem un instrumentiem kavējas un negrib saprast, ka mēs šeit netērējam ne savu, ne viņu, ne sabiedrības, ne mediju laiku, tāpēc, ka mums varbūt nav citu, ko darīt. Tas ir patiešām šoreiz nopietni. Notiek sarunas ar Finanšu ministriju par šo te iespējamiem atbalsta apjomiem un atbalsta kritērijiem. Vai samazinās PVN? Šobrīd koalīcijā viedokļi dalās. Tajā brīdī, kad koalīcija būs vienojusies par samazinātā PVN ieviešanu, tajā pašā brīdī zemkopības ministrija ir gatava jau nākt, sniegt visus nepieciešamos dokumentus. Vēl viens neatrisināts jautājums ir veikalos uzliktais uzcenojums, kas var rezultēties ar nesamērīgi augstām cenām. Es saprotu, ja uzliek 20%, es aizēju uz veikalu, redzu, ka mūsu produktiem uzlikti pat 60-70%, tas nav korekti. Ja valsts atbalstu nesniegs, tad piena produktu cenas nāksies palielināt par aptuveni 45%, lai tādējādi sektu ražošanas izmaksas. Tas savukārt varētu nozīmēt veikalu plaukt atvēlēšanu lētākiem Polijas un Lietuvas izcelsmes produktiem. Ramons Zariņevs, Cāzars, Vidzemes televīzija.